Labrīt, dargie skatītāji! Otrā Čidžīfes diena ir klāt, un mēs atrodamies kādā kafejnīciņā, kur esam ienākuši paēst brokastis. Bet ja jūs domājat, kur ir Sintija, tad... Rekur! Viņa nosmērē bikses. Daudz mums pludmeli. Mūsu Instagram kontā noteikti arī sadarbība konkursa ar unetsbudela.lv. Mēs kā Ghetto Games noteikti esam par to, ka mēs izmantojam produktus vairākas reizes un nepērkam katru reizi nešķiram naudiņu maksājot par pudelēm. Tāpēc mums ar Lauri ir īpašās festivāla pudeles. Mēs esam parādījis. Mēs esam dabai draudzi. Jā, tieši tā. Laiks padzerties. Mēs jau īstenībā tiksim pudelīt. Wow, tik forši. Paldies, ūdens pudela. Piedaloties konkursā Ghetto Games Instagramā, lai arī tiktu pie tādā. Evu, ja domāju, Sex on the Beach, un tu esi Ventspilī ar šito. Un tur iekšā tev ir Sex on the Beach. Es domāju, Ventspilī Sex on the Beach. Nu jā, trīs vienā sanāk. Ko tu vakar darīji? Fuj, kur? Vai. Esam pie jūrās. Tiekamies bija aktīvi pludmales spēlēs. Tagad laižam. Mēģina sadraudzēties. Sadraudzības festivāls. Džidži. Es atvainoju, es drīkst pāris jautājumus. Jā, lūdzu. Kas te notiek, jo tas nav volejbols? Tas ir mamanets. Mamanets? Jā. Tas nozīmē, ka spēlē mamma. Spēlē mammas un sievietes virs 30 un cilvēki, sievietes, kam ir bērni. Bet viņas ķerta kā rokās, jā, un tas galvenais uzdevums ir. Ļoti līdzīgs, jā, ir volejbolam, bet nedrīkst atsist, jā, viss ar keršanu, tāpat servis arī. Cik interesanti, ja godīgi, reāli jautri izskatās. Reāli poši, jā. A Džeki, var tētu spēlēt? Ir kaut kāds tetanetu piemēram? Nu, varētu izdomāt. Tetanetu, viss ieviešam tetanetu. Jā. Paldies. Mēs iesim izmēģināt zombu, kuram no mums labāk sanāks, man vai Laurim? Pievienošies arī Lauris un Sintija. Pēdējās rindās dariet, kā Lauris un Sintija. Nāciet, pulcējieties klāt! Mēs esam gatavi šīdienas pirmiem izaicām. Tā kā solīts vakardēm maksimā, mēs tagad esam skeitvarkā. Un gatavi. Mēs ar Lauri arī gribam būt street food zonā. Mums nav tāds talants taisīt čurus vai kebabus vai burgerus. Čura? Čurros. Čurros. Tāpēc mēs tirgosim to, ko nopirkām maksimā. Un manām bulkām šodien beidz termīns. Viņas visu dienu ir nostājušas karstā mašīnā. Liekas, jau sarūpušas. Ļoti garšīgi. Man ir arī sieniņi izkupāties. Labi. Jā, mēģinātāji. Skaisti. Par... Tu vari dot kaut ko citu, tikai ne naudas. Davai. Izstili. Un līves! Rodonam ir vērtība 100 gadi. Bet tev nav ūdens. Nu, i kas? Bet repi tev būciņa un karums. Nē, viņš arī garšīgs tā pat varēs pareizi. Jā, paldies, vecī. Paldies. Tā pietnien maizes ir sarūk. Nav gan. Laurijai bezdēt. Paldies. Wow! Ventspils! Ventiņš! Piec ventiņu, redzi? Ļoti labi, paldies! Es aiziešu ar jums uz randiņu, ja jūs paņemsiet. Viņa tā katram puišiem saka. Izstīlis, krūve, lūdzu! Tev ir kaut kas arī... 2000 vendar. Jā! Iedod vienu kaut kā. Es tev varu iedot. Man ir čupar viņiem. Davai! Un tu vari izvēlēties, kuru tu gribi. Paldies! Šis ir, šito ņemt, tas ir tev. Ejojs! Pēdējā piespējamais ir!
ko jūs man iedosiet? Jebko izņemot naudiņu? Jebko izņemot naudiņu. Kanēli. Kanēli. Vienkārši rokā iebrāt, jā? Jā, mierīgi. Re? Jā, aiziet, super. Jā. Pret Roltonu. Ideāli. Ej, tu nost, es būšu paēdis beidzot. Super. Tad citu labākā vieta, kas brauc parasti uz mūsu pasākumiem, kur kafiju var dzert. Tātad man bija 20 un vēl 500, bet es jau nopirku pa savu algu kafiju. Tad man ir sneakers iepakojums, skrūve, ļoti noderīgi nākamajam festivālam. Košaņu papīrs, es domāju, ka tur ir viena košaņa, bet mani apčukarēja. Un čeki 3 eiro vērtībā. Man ir šitā bundžiņa, ko var nodot arī depozīta sistēmā. Ļoti labi, paskat kādas krūtas uz līmes. Man vēl ir šitāda te kartiņa. Tas ir kāršu meistara mazais palīgs, man tā teica. Re, kur 5 ventiņi arī. 5 tikai, man bija 5 miljonas. Nekas, nekas, nekas. Un pats svarīgākais, ko es esmu dabūjis par divām Roltonu paciņām, ir Pampers! Re, kur ir? Tagad var droši iet gulēt. Labi, bet ja godīgi es atzīstu, ka tu uzvarēji. Tev labāk gāja. Nē, es ar tev labāk gāja. Nē, tev labāk gāja. Tev. Bet tev labāk gāja. Šovs, kur bija neviens no Latvijas, tā kā labākie Eiropas freestyleri, un uzvarēja Džeks no Polijas, kurš gadiem cenšas uzvarēt, un viņš tikko pateica, ja viņš neuzvarēs, viņam nebūtu nauda braukt uz Prāgu, kur ir Superbowls, kas ir lielākais freestyle notikums futbolā. Tā kā es esmu nenormāli priecīgi, tūlīt dzirdēsim, ko viņš par šo teiks. So, how are you feeling here in Ventspils, the atmosphere? It's not Euroleague, but it's ghetto football. Yeah, I feel very good, and I was 3 times in the final in ghetto this year, so it was crazy. And I won the final, so one of the best day for me today. The atmosphere was crazy, and I love people, and they gave me energy, so maybe that's why I could win. I just want to say thanks for everybody to support me to win this competition. Thank you. Okay, I feel a little bit sad because he's my friend and I'm sad because like a friend, but I'm happy for Akbari. Yes, he deserved this. Yeah. But any words from you, because this is your first time in Ventspils, the atmosphere, the people is different, like in the Grizzly Kings or in EuroLeague? Yeah, I mean, the thing is that I'm super surprised because there's so many people here, the energy was amazing. The amount of freestylers, maybe not the highest, but I mean, the energy was there, so I don't mind. And it's my birthday tomorrow, didn't you know that? Wow, and yeah. This is our 10th birthday for festival. Okay, so let's celebrate it all together. Yes. Awesome. Maybe you can say some wishes for the Ghetto Games Festival, because this is our 10th festival, like a little birthday. I can say it in Norwegian. Tusen hjertelig takk for at dere har fløyet meg hit til Latvia. Det helt sinnssyk stemning her, og gratulerer med 10-årsdagen for Ghetto Games. Det faen meg en av de sykeste eventene som jeg har vært på, og jeg håper at jeg får komme tilbake en annen dag. Yeah, but happy birthday to Ghetto Games. It's been an amazing event, and huge shout out for the whole city of Ventspils for just being lit on fire today. So, happy birthday, and happy birthday to me. Happy birthday to you as well. Tur bija lēts pāri. Oh!
kādas jums ir sajūtas, ka 10. reizi notiek Ghetto Games festivāls un ir noslēgsies jau otrā diena šeit? Nu, sajūtas ir brīnišķīgas. Es šodien biju Jūrmalā, ja? Tur ir jauns pasākums, tikai es sapratu. Jūrmala viss ir apdzīvot, pils ar jauniešiem burā. Paldies Ventspils pašvaldībai, kas dod 70 000 eiro pieši labiem sportistiem. Ja? Un šai skaitā... Varbūt man jāpārvāc uz Ventspilu un jākļūst par sportisti. Ja ir kāds saknis ar Ventspils, kaut vai 100 gadu atpakaļ lūdzu, jā? Ja? Man, diemžēl, nav nekādas saknis ar Ventspili. Pagaidām, pagaidām. Kādu brūdu gan vajag sameklēt? Ir? Nē, nav. Nu, nav, nu, labi, labi. Bet novēlējums nākamajiem 10 gadiem? Lai šis pasākums obligāti turpinās, jā, Ventspils vienmēr Raimonda atbalsta. Un šis ir brīnišķīgs pasākums, un man liekas, ka drīz šis pasākums kļūs par svarīgāko notikumu Ventspils. Kāda Latvija? Eiropa! Es jau zinu, Raimond, viņam jau ir plašs mērķi, un tas ir skaisti. Ja? Ja ir mērķi, tad ir vērts dzīvot, ir vērts, kur censties, ja? Un tāds cilvēks kā Raimonds, man liekas, ka viņš to visu arī sasniegs. Līdz pasaulē. Tu tikko biji grīziņā, to tāds comeback year. Nu tāda comeback nedēļa, laikam tā varētu teikt, kad viss sanācis kopā, bet vienmēr ir patīkami būt Dan konkursā, kur skatītāji ir iekšā pasākumā, tā kā tas bija šodien. Man liekas, bija lieliska atmosfēra, cilvēki bija pietiekami daudz un tiešām bija patīkami šeit būt. Tā kā milzīgs prieks, ka izdevās arī pašam ļoti labi nostartēt un iegodīgi kādu laiku nav bijis konkurss, kurā vienreiz neesmu padankojies garām, tā kā super. Tā, mans jautājums, kā savi novēlējums, mums šogad ir 10. Ghetto Games festivāls? Es novēlu to, lai šie 10 gadi nebūtu tāds apstāšanās punkts, bet tas būtu tā kā tāds trampolīns tālākai izaugsmē, jo manuprāt, 10 gadi jebkurā dzīves jomā ir tāds nopietnas periods, nopietnas laiks, un tas, ka Ghetto Games festivāls Ventspilī ir izdzīvojis šos 10 gadus dažādas laikus, tas, manuprāt, liecina ļoti daudz, un es esmu diezgan droši, ka šis festivāls būs šeit ļoti, ļoti ilgi. I love it. It's my second time and it's so crazy people here. Good energy. I love it. Hello guys, Ilya Stuba, 5 times world champion today in Latvia and I won the tournament also. It's just to say, hey, this crazy of event. It's the first time in my life I see this. I play a lot of tournaments with this one. It's one of the craziest I ever seen. BMX, Pana, Freestyle, MMA, Breakdance, Hip Hop, Music, Basketball. It's too much. This guy is crazy. Anton, you're insane, bro. Keep doing like this and only at the top, bro. Peace, it's Ilja Stuba. Love, respect. Boom. Karoči, ātrais jautājums. Vai šito festivālu var saukt par labāko festivālu, kāds ir bijis? Man liekas, ka jā. Jo man reāli ir sajūta, ka jā. Jā. Man čista, jā. Ar laiku mēs esam nonākuši pie kaut kādas formas. Čipa, ir trīs skatuves, trīs vietas, trīs section vietas, ir skateparks ar visu apkārtienu, ir lielais laukums, ir lielais prospekts. Kopumā forša atmosfēra, pats galvenais, ka Ventspilniekiem patīk, cilvēki brauc. Cilvēki brauc festivāli arī no Latvijas, nu, no citām Latvijas pilsētām. Tas ir bez maksas, te ir kaut kāds pēc tam tusiņš. Un starp citu runājot par tusiņu, ko tikko pieminēji, kas tagad būs, jo šeit beidzas. Es nezinu, tiešām. Es zinu, ka kreisais krass uztais un viss. Bet būs. Tātad šeit beidzas jau sportiskā daļa, ja? Un tad tagad malcam mēs. Jā, apmēram tā? No čipa, bet es nezinu. Tur ir kreisais krass koncerts un pēc tam čipa kusīt. Man liekas, viņš melo, ka viņš nezinu. Nē. Es varbūt esiešu. Uzsvāt visiem TV's no kreisā krasta un brīvruma projekta. Mēs esam live no Ghetto Games festivāla Ventspilī afterpārtijā. Kreisais krasts tikko norauja jumtu skatūs jau. Tas bija pilnībā crazy, so shoutouts Ghetto Games, shoutouts Ventspilī, shoutouts Alsī, kas šobrīd ir pie kameras jau. Un reāli, keep
keep it real all the time. All right? Woo!